Re, viss ēters ir te! Jau pirms 6 gadiem uz Latvijas Nacionālās operas un baletes skatuves izrādīti pasaules slavenā horeogrāfa Edvarda Kluga iestudētie viencēlieni – Kvatrā un Radio and Juliet. Vakar ukraiņu mākslinieki viesojās Latvijā jau citā sastāvā un ar citu misiju – pārstāvot ukraiņu kultūru kara apstākļos. Šobrīd mums uzlikta kolosāla misija pārstāvēt mūsu valsti uz pasaules skatuves, jo mēs uzstājamies zem Ukrainas karogiem, saucamies Ukrainas klasiskais balets un esam mūsu valsts seja un rupors. Runājam par to, ka mūsu valstī ir bagātīgs mantojums, daudz talantu, kurus rādām visā pasaulē. Viencēliena Redio un Juliet pēc leģendārās Šekspīra lugas pasaules slavenais slovēņu koreogrāfs Edvards Kluks iestudējis ar rokgrupas Radiohead mūziku jau 2005. Gadā. Savukārt otrs viencēliens Kvatro izveidots 2010. Gadā, īpaši baletu solistam Denisam Matvienko un viņa dzīvesbiedrei. Viss ir mainījies. Krievijā šobrīd ir tāds režīms, ka vai nu tu to pieņem un mīli, kas notiek un sistēma, vai arī beidz. Es pus dzīvi nostrādāju Krievijā, 15 gadus nodzīvoju Sankt-Pēterburgā, kā arī mana ģimene un bērni. Es vienmēr paliku Ukrainas un vienkārši nespēju palikt tur dzīvot. Mana sirdsapziņa to neļāva, lai kādā komfortā arī dzīvojām, tāpēc visu pametām un aizbraucām. Tas, kas tagad notiek Krievijā un par ko man ir žēl, ka ar baletu un māksliniekiem būs tas pats, kas Padomju Savienībā. Visa pasaule attīstīsies. Jo kas ir laikmetīgā deja? Tas, ko cilvēks elpo šajā brīdī. Bet tur viss būs tā, kā bija pirms 70 gadiem. Ļoti žēl. Es uzskatu, ka bez kultūras nav valsts. Visos laikos vajag to uzturēt un esmu priecīga, ka mēs pārstāvam savu valsti ar tāda līmeņa izrādēm. Mēs cenšamies nodarboties ar iemīļoto darbu, ko darījām pirms kara. Ja mēs to turpinām darīt, mūsu valsts ir dzīva. Horeogrāfa Edvarda Kluga rokraksts ir īpašs un katrs iestudējums ir ļoti atšķirīgs, atzīst Latvijas baleta mākslinieciskais vadītājs Aivars Leimanis. Par Klugu es varētu teikt, ka viņš pašlaik ir izvirzījies un kādā horeogrāfa topā pasaulē. Man ir pavēlti, viņam ir pagājuši gadi, bijuši 7 pirmizrādes dažādos pasaules teātros, tā ir skaitā Cīrihe un Leipcigā un Nīderlanda dansa teātri Hāgā. Štutgarta tūlīt būs, viņa ir iekskodas orģinālais, kaut kas ļoti moderns skatījums uz iekskodas. Ukrainas klasiskā baleta viesizrādes turpināsies Slovākijā, tālāk ceļojot pa visu pasauli uz Horvātiju, Norvēģiju, Zviedriju, Dāniju, Vāciju un Austriju. Anet Lesīt, Ēriks Kraidņos, Latvijas televīzija.